Labrīt. Nu, kā jums patīk šīs nedēļas sākuma ziemas sveiciens pavasarī? Uz svaigumu. Svaigs tavs redz. Jā, protams, sniegu varēja just arī galvaspilsētā, bet apkopojot meteoroloģisko informāciju, tad visvairāk sniega vakar no rīta un arī dienas gaitā tika fiksēts Kurzemē, tāpat arī Sēlijā, kur novērojami stacijās bija no 9 līdz 11 centimetriem. Bet jāteic, ka iedzīvotāji ziņoja, ka dažviet sniegs ir bijis pat vēl dziļāks, līdz 15-20 centimetriem. Nu, mūsu kolēģim Gunāram Dūzim bija izdevies arī uzbūvēt pat nelielu sniega vīru tūlīt. Jā, šī ir tā fotogrāfija, jā, kur nu, slaids un sniega vīrs ir gatavs darbam ar lāpstu, bruņojies pilnā ekipējumā. Bet jāteic, ka sniegs tika novērots ne tikai Latvijā, bet arī mūsu kaimiņu valstī Lietuvā, kur dažviet sniegs agas biezums arī bija no 15 līdz 17 centimetriem. Un arī Helsinkos sniegs apgrūtināja braukšanas apstākļus un radīja hausu nedaudz satiksmes sistēmā. Bet jāteic, ka Latvijā sniegs vakar dienas gaitā pakāpeniski kusa un kopumā situācija vairāk vai mazāk bija mierīga. Varbūt palīdzēja arī tas gan sinoptiķi, gan arī atbildīgie dienesti informēja, aicināja iedzīvotājus būt uzmanīgiem, ievērot braukšanas ātrumu. Varbūt šajās dienās, ja nav pārliecība atstāt automašīnu mājās un Rīgā bija iespēja izmantot arī šīs te puteņa biļetes, kas es pieļauju, ka kaut kādā veidā palīdzēja. Bet šī brīža prognoze liecina, ka jau tā pakāpeniski tomēr atkal atgriežamies pavasarīgos laikapstākļos. Par to, kādi ir gaidāmi laikapstākļi šodien, tad rīts vēl lielākoties ir mākoņēns, šobrīd nokrišņi nav, un dienas pirmajā pusē vietām vēl saglabāsies dūmaka. Bet dienas pirmajā pusē jāteic arī, ka starp mākoņiem uzspīdēs saule. Tomēr dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies un pēcpusdienā un vakarpusē no valsts dienvidu austrumiem Latviju sasniegs plaša nokrišņu zona un vakarpusē, kā arī naktī uz Ceturtdienu jau daudz viet ir gaidāms arī lietus. Dienā gaisa temperatūra no plus 7 līdz plus 10 grādiem, bet vēsāka diena šodien būs Kurzemes līča piekrastē galvenokārt Rīgas līcī. Tur gaisa temperatūra vien plus 5 plus 6 grādi un valdošais būs mērens austrumu vējš. Rīgā šobrīd dūmaka gaisa temperatūra svārstās no 0 līdz plus 2 grādiem pilsētas centrā. Dienas pirmajā pusē starp mākoņiem uzspīdēs saule, gaisa temperatūra sasniegs plus 7 plus 9 grādus, bet pēcpusdienā un vakarpusē arī Rīgā mākoņu daudzums palielināsies un ir gaidāms lietus.